Nu ko, Gits ir atbraucis. Mūsu rīts varēs tūlīt sākties. Čau, esi. Tūlīt iedošu arī, uztaisīsim normāli, es iedošu mikrofonus. Lai pēc tam, kad mēs runājam, lai var dzirdēt to, ko mēs apspriežam. Un Sergejs, jā, reku, Sergejs jau aicina laivā, tā kā Laižam. uzmanīgi. Čīviņas tīras, cieram citus, smuki pa laiviņu iekšā. Sēdīsimies. Čau, draugi. Čau, Nil. Tagad var dzirdēt. Jā, Sergejs man tikko, kamēr kamera bija izslēgta, pateica, ka, principā, ja jūs paskatīsiet kalendārā, paskatīsieties, tad ieraudzīsiet, kad jau maisa sen ir iet uz beigām, bet Sergejam tā ir Atklāšana šodien. Atklāšana, jā, tā kā mēs Sergeju šodien atklāsim viņa sezonu. Cerams, zivis būs. Tad no Sergeja pastāst, kāda mums šodien ir plāni, ko mēs darīsim. Šodien plančiks ir tikai laižam uz lidaku, varbūt kādi asariši pamēģinām, un tas ir Rīgas ezerē. Pēc sacensībās bija ļoti daudz lidakas, un es domāju, ka mēs pārbaudīsimies šodien kādas točkas, varbūt Juglas ezers arī, Baltezers. Reku, Sergejam te Tur divi monitori. Tur ir daudz točkas. Uz šitiem monitoriem var skatīties hokeju arī? Šodien? Šodien nebūtu, rītdien. Rītdien var. Nu ko tad, laižam uz priekšu. Tā, tikko izgājām praktiski 10 minūtes braucam, mazāk. Un uzskrējām uz koka. Tur tālumā ir koks. Uzrāvām ar dzenskrovi. Nezinu, dzenskrovi it kā normāla. Ar motoru to apakšējo spārnu. Tā kā, cerēsim, ka viss būs ok. Uzmanīgi uz ūdens. Tā. Bīstamās vietas vienmēr jāatzīmē ir eholote, lai pēc tam nākamreiz neuzbraukt virsū viņām. Tā kā braucat prātīgi, sargat sevi, sargat savu inventāru. Tā, ko esam atbraukuši uz pirmo vietu, pirmo spotu. Man viņš neliekās nekāds interesants sākumā, jā, bet Sergejs pastāstīja, kad no apakšas reku smuku var redzēt aug zālītes un tādas foršas līdekļu zāles saucamās. Tā kā Sergejs uzliks mums ankuru un mēs sāksim copēt. Mēģināsim kaut ko dabūt, kaut ko piemānīt. Es domāju, Sergejs parādīs kaut kādas mānekļas, uz ko viņš te ķers. Protams, visu parādu. Jā, visu parādīs, pastāstīs, un galvenais, lai zivs būtu. Tieši tā. Tā, ko esmu principā gatavs doties cīņā. Tā, Sergej parāda savu kasti. Tas ir tikai mazi kādi džerki tut. Tā, skatāties visi, jā, iegaumēt. Tas ir virņāks. Baibitas virņāks. Iegaumēt krāsu, iegaumēt to, kas Sergejam ir, un uz veikalu pēc lēkļiem. Tā, Sergejs uz džerkiem mēģinās. Tā, Sergej, skaties, kas man kastē ir. Pasaki, kas no tā varētu strādāt? Tas ir virņāks. Jā, bet te ir zāles. Es domāju, es pamēģināšu kaut ko no Hamakura. Domā, deku. Pamēģināsim deku. Jā, ok, davai. Sergejs uz džerka, es uz mini džerka, es uz deku pamēģināšu. Ryba, da? Да, мелкая. Okuņi. Okuņi? Jā. Ko, pirmā zivs ir? Ir asaris. Tā kā copes diena jau ir izdevusies. Oho! Ej, tu nost! Šito mēs laikam laidīsim vaļā. Šī tādu spānu nevar likt. Tā. Ķīši viņam izņemam ārā.
Nu, pēli tālāk. Nu, ko, Sergej? Diena izdevusies, varam braukt mājās. Vai turpināsim copēt vēl bišķiņ? Tas tieši to, ko mums vajag tagad. Sergejs uzreiz pārslēdzās uz asari. Protams, viņš ir. Redzat, uzreiz var redzēt. Uzreiz asarīts ir, uzreiz jāsaka viņš bombīt. Tā, nomainīsim orbitu un uzliksim kaut ko interesantu, kaut ko jaunu. Uzliksim šādu te daivu. Man vismaz viņi strādā ļoti labi. Parādīsim, paskatīsimies, varbūt šeit arī nostrādās. Nu, uzlikām virsū, paskatīsimies, kā viņi spēlē. Tā, Sergej, pastāst, ko mēs te meklējam. Secret spot! Tur, lūk šeit, tur ir tāda zāle, un tur mēs tagad mēģinām. Rekur. Mēģināsim no zāles dabūt līdeku ārā kaut kādu. Vienu asaru mums jau sanāca dabūt. Tā kā, nu, maucam tālāk. Sergej ir plāns. Sergejs izdomāja plānu. Viņam nākamajā nedēļā ir sacensības, jā? Jā. Tas ir BAM laivu līga. BAM laivu līga. Un es tagad mēģinu uz kaut kādiem bišķi lielākiem mānekļiem atrast līdeku. Sergejs uz mazākiem... Ko tu meklē? Asari. Asarīti mēģina atrast. Skatīsimies, ja Sergejs atradīs asari, es arī, protams, pārslēgšos un mēģināšu pakaifot, pavilkt strīpainos. Jo, Sergejam zivs. O! Uzturamā vajag? Nē, vajadzēs laikam, ne? Nu, es domāju, ka ne. Nu, mērs ir, man liekas, ne? Ir mēriņš, jā. Mazs mēriņš, jā. Catch and release. Nu, viss, pirmā zivs ir. Otrā zivs jau. Otrā zivs, jā. Tieši tā, otrais. Tā, nu ko? Gids teica, ka jānotestē kaut kas jauns. Kas tas ir, Sergej? Tas ir zila. Maz zila, 18 grami. Tas bija bums pēdējo gadu, es tā domāju. Un tad mēs šodien mēģinām arī. Nu, krāsa jau forša. Šī tādas krāsas man baigi. Tas ir bavitas krāsa. Jā, šī tāda krāsa man patīk pašām. Man šī tādā krāsā ir megabas, principā ļoti daudz arī. Mānekļi gan Šprota, da? Tas ir šprota. Šproteņi, jā. Galvenais neapēst, nesajaukt. Tas ir šprota. Cik, un ko, uz 18 gramu viņi principā uz... 18 grami. Jā, viņi principā uz jebkuru kātu var uzlikt no 0,5 līdz 2 metri. Nu, principā, mēs tagad stāvam, kāds dziļums ir? 2 metri, jā. 2 metri. Nu, tā kā būs kā reiz, jā. Būs līdek uz viņu. Es domāju, ka jā. Lūžam. О, рыба. Не рыба. О, слушай, вроде хорошая даже. О, Сергейс спридзина arī. Pacak? Ну, он может быть, да. Слушай, да, я так понять не могу. Plūsturamais tīkliņš gatavs. Tas ir zila? Zila nostrādāja. Nu, tāda paša varbūt bišķiņa lielāka. Tas ir zila nostrādā, a? Bet māneklis strādā. Ну, кайф. Еле-еле держится.
Ot, viss, klasi. Catch and release. O! Cik mēs saudzīgi mākam atlaist zivis, vai ne? Зила. Видишь, я тоже дергаю эти палцы, делаю, и я не понимаю. Рыба. Вот это зила, блин, а? O! Sergejs plosās atkal uz zilu ir zivs. Atkal zila, a? Tāda paša spota. Uļuks ir тут. O! Pilnīgi. O! Pilnīgi galīgi mute. Nu, cik viņa garšo? Parādi, kā viņa garšo. O! Pilnīgi šahta. Līdek teica, ka baigi garšīgs māneklis. O! Эй, nost. Ну, слушай, круто, Nu, конечно. kas vēlreiz tas bija pa mānekli, Sergej? Zila, ja? Zila. Kur ir tāda zila? Tā kā uzmanieties. Zivs var viņu dziļi ierīt, tāpēc vienmēr līdzi, lai būtu instrumenti, ar kuriem to pēc tam mānekli un āķis viss dabūt ārā. Nu, jā, instrumentiem jābūt. Nu, man jāturpina ķert, savādāk Sergejam viena пēc otras līdeks ir. Рыба. Да ты что, ты бузер? Sergej, ar šito gidu braukt uz copi nevajag, viņš nocels visas zivs jums. 4 metieni un 3 slīdekas, a? Atkal šahtā. Atkal šahta, jā. Jā, atkal šahta. Začot? Mēriņš. Mēriņš atkal, jā. Nu, atkal zila, a? Nu, Sergej, super. Atkal zila. Tas ir labā, a? O, Sergejs vilka ārā mānekli un agresīvā līdeka noķēra. Такая, а? Смотри, какая рана. Kāds viņu ir jau mēģinājis. Kaut kas lielāks. Tieši tas, ko mums vajag. O, johaidī. Nu, Sergej. Ну, кайф, кайф. Tas gan ir ašuks laikam. Beidzot. Nu. Būs mums asarīts. Jā. Слушай. O. Только mums vajag, a? Līdeka viņu atakavala. O! Afigeķi, viņa nocēla man asaru bļāviens. Jā, nu tas nav normāli bļāviens. Tas bija asaris, jā. Tas Labs bija- asaris un atkal pēc tam līdeka. Tas ir vienkārši, nu. Kas tā pa dienu, johaidī? Tas ir blogings, a? Tas ir GoPro. Tas ir, blīn, nu līdeka zog manus asarus. Kas pa dienu? Tā, nu man kārtējā zivs. Redzējām, kad zanā mazo zivtiņu. Op, Sergej palīdz man. Uz maizi, a? Подожди, sekundu. Tā. Reku mums zivtiņa. Normāli var uz maizītes uzlikt. Tā kā mums šodien zivs ir, vai ne, Sergej? Protams, ir. Tā, Sergej, tikai lēd vaļā, neēd viņu lūdzu. Catch and release. Catch and release. Op, pār plecam. Tā. Ašuks, smuks ašuks. Tā. A, nē, līdecens. Puti! Atkal mēriņš, a? Nē, šī tas būs mazais. Nu, varbūt, jā.
Ух, красиво. Tā. Operācija veiksmīga. Nu, tas ir meriņš. Nu, varētu būt, jā, bet nu, mums vajag lielākus. Goodbye, my love. Tā, esam Juglas kanālā. Pusdienas laiks mums ir. Un tūlīt mēs iekodīsim ātri savas pusdienas uz ūdens, superīgās. Paņēmam šašliku un iekodīsim, lai mums būtu spēks atkal cīnīties tālāk un dosimies pēc zivīm. Un tā vieta bija, kur mēs esam atbraukuši. Tas ir Piepē. Garšīgi tur ir? Ļoti garšīgi. Super, ēdam un dodamies tālāk cīņā. Nu ko, pusdienas ir pēsts un dodamies uz Baltazaru. Tā kā dosimies tur iekšā un mēģināsim atrast kaut kāds līdeks. O, Sergejam kārtējā zivs. Tā. Nu, atkal meriņš, jā? Atkal mēriņš izskatās, jā. O, izskatās mērs. Bet šodien vismaz priecēju, kad visas zivis, kas mums šodien noķerts, viņas viss ir mērā. Tā kā cik mums kopsumā ir kaut kādas... Tas ir 8. 8 zivs. Mās meriņš. Nu, catch and release. Kaif. Tā mēs atbraucam pie Lēpeniem, pastāvam. Kaut kāds 10 metiens, 15 uztaisam. Pārvirzīsimies bišķi tālāk. Un mēģināsim, teiksim tā, pēc kārtas secīgi šo te spotu padauzīt. Pastīties, vai no tām Lēpeniem kāds zivs sanāks izmānīt vēl. Sergejam jau bija viena, tā kā cerēsim, ka būs vēl kāda. Un cerēsim, ka būs lielāka. Там такая 80-очка где-то. Jā. Ieraudzīju, ka tur nolica zivs. Tīnu ārā, un aiz džerka kaut kāda 80 gāja. Офигеть. А вон она, я ее в эхолоте вижу. Ну ладно. Нил, да. Смотри, вот она. Кидай быстрее, она 4 метра, вон она стоит. Во. Tā, 4 metri. Tur līdaka. Она рядом с лодкой. Когда будешь подводить, вот полпути сюда, просто попробуй паузу делать. Угу. Может быть, бахнет. Как там песенка была? Чип and Dale, к нам спешат. Ну все. Чип и Дейл, да? Чип и Дейл. Еще знаешь, что плохо? Что туда ты кинул, и вот я сейчас тоже кинул, а она... О, Ir zivs. хороший анил? Ну, так. Да. Хороший. Ну, вот, ты сдвигаться не хотел. Идет на меня. Разверну ее. И все, он viss un attāķējās. Tā kā. Красавчик, а?
Nu, primā. Zivtiņas smuka. Nu ko? Atkal nostrādāja peli. Sergeja atbraucām uz vienu interesantu spotu. Tāds ezera vidū nosacīti paugurs, pacēlums un zāle. Un cik dziļums tur bija? Es domāju, ka 1 metrs. 1 metrs, jā. Kaut kur 1 metrs zāles un bija izgājiens viens pēc džerka. Pabraucām bišķi tālāk, uzliku peli un no lēpeņu tādas kantas, principā no iemetu divreiz uzraustīju akal peli un uzsēdās. Tā kā pie Sergeja laivā zīvis ir. Jā, mēriņš ir. Ir mēriņš. Mēs zivu laižam atpakaļ, tāpēc tas, ka viņas švaki turās, ir pat labi, vai ne? Protams, jā. Nu, ir mēriņš. Ir. Bija. Nu ko, mēs taisamies, krāvējamies, Sergejs jau salīdz visu makšķeri. Es vēl tikai sāku savējās likt kopā. Tā kā mūsu foršā topas diena Sergeja noslēgusies. Ja kāds nezina Sergejs piedalījās Latvijas čempijā pagājušajā gadu. Jā. Kā tev gāja? Gāja labi. Pirmais posms, 3. vieta, 3. posms, arī 3. vieta. Un šogad arī startējam, un Bāma arī startējam šogad. Nu, varbūt kādas citas sacensības. Tā kā, principā, biju pie ļoti zinoša cilvēka ar pieredzi. Jā, ja kādam ir kādi jautājumi, tad droši rakstat vai nu man, vai ja par copi, par džerku, copi, par vispār, tad droši rakstat Sergejam, atstāšu viņu kontaktus. Viņš paralēli savam, nu kā jau mēs visi, paralēli savam darbam ikdienas, tā kā sāc piedāvāt arī gida pakalpojumus. Droši rakstat viņam, jā, tā kā parakstaties gan uz manīm, gan, es domāju, ka Sergejam arī būs kanāls, jā? Atstās sevi. Es domāju, ka jā. Subscribe. Jā, spiežat laikus, parakstaties uz manu kanālu, parakstaties uz Sergeju, droši varēsiet sazināties, sekojiet līdzi jaunumiem. Nu, ko Sergej vēl pateiks mums labu par šodienu? Par šodienu ļoti laba copi bija. Tas bija mana atklāšana šodien. Jā, mēs no rīta teicām, ka datums, kurš datums ir 20. 22. šodien. Es nezinu, kad datums. Jā. 22. un par atklāšanu es domāju, ka tas ļoti labi. Jā, tā kā Sergejs atklājās labāk nekā mēs atklājāmies 1. maijā. Sergejam šodien bija atklāšanās un man liekas, Sergejs skaita ziņā tev vairāk zivs nekā man bija, ne? Varbūt, jā. Jā, nu, tā kā visu varēsiet redzēt video, jā, kad... Tev ir citas maneklis, tev ir tādas bielkas, ne? Peles, jā. Jā, šodien viņi parādīja, arī sevi pierādījām. Jā, daudz interesanti manekļi arī Sergejs parādīja. Visu uz video nevar rādīt, jo ir kaut kādi arī izstrādes, jā, manekļi, kur... Protams, jā. Jā, tā kā es domāju, ka, nu, principā, ja šo te dienu var uzskatīt kā, teiksim, dienu ar copes gidu laivā, tad man liekas, ka baigi forši. Baigi daudz informācijas sanāca iegūt, kā atrast nosacīti zivju vietas, kā uz viņām nostāties, kur un kādā laikā meklēt zivis. Saku, kaut kādi knifiņi, kuri netika, diemžēl, vai pa laimi, video. Tā kā droši parakstaties, rakstat Sergejam,
Un es domāju, ka jūs varēsiet sarunāt ar viņu kādu foršu izbraucienu. Nu, mēs laidīsim laikam mājās. Давай.